Kas ir pērle? Pērle atnes prieku, laimi, gudrību un bagātību. Sargā no neveiksmēm un nelaimēm. Saglabā jaunību un skaistumu. Pērļu īpašnieku nav iespējams apmānīt. Esat laipni gaidīti salona veikalā Upes pērles. Mums ir profesionāla astrologa Anita Zīles pakalpojumi sakarā ar jūsu pareizo akmeņu izvēli. Šeit ir Latvijas dizaineres Gintas darbi no dabīgās ādas. Dabīga ādiņa nāk no Itālijas. Rūpnīcas ir Anglijā, kur tātad tiek gatavoti šie izstrādājumi. Kā arī nāk klāt šis skaistais iepakojums? Mums ir īpašs piedāvājums bērniem no dabīgiem akmeņiem. Ir visas aizdarītas sudraba, lai nav alerģija. Iespējama individuālo pasūtījumu izpildīšana. Jebkuru jūsu izvēlēto akmeni juvelieris iestrādās prasmīgi gaumīgā rotaslietā. Dabīgu akmeņu rotaslieta simbolizē izsmalcinātību un gaumi. Turklāt, ja tās lietotāji nav sveša nozīme, tad rota iegūs pavisam citu vērtību. Martā un aprīlī esam sagādājuši īpašas atlaides mūsu klientiem līdz mīnus 70% dabīgo pērļu zvēriņiem. Kā arī pērļu auskripi mums tikai 4,90. Laipni gaidīti!